Pēc Latvijas televīzijas raidījuma kultūršoka sižeta par iespējamu mācību spēku seksuālu uzmākšanos studentiem Jāzefa Vīto Latvijas mūzikas akadēmijā, augstskola vērsies policijā un tiesības sarga birojā. Aizdomu ēna krīt uz senās mūzikas katedras vadītāju Māri Kupču, pūšam instrumentu katedras lektoru Egiju Lupatnieku, un iespējams šie divi nav vienīgie. Taču akadēmijas rektors Gunters Prānis no amata atkāpties neplāno. Vai mūzikas akadēmijas vadība darījusi visu iespējamo, lai pasargātu savas studentes no uzmākšanās? Un kāda ir situācija citās augstskolās? Par šiem jautājumiem esam sazvanījuši tiesībsarga biroju pārstāvi Rutu Siliņu. Labrīt! Labrīt! Kā noprotams no izskanējušās informācijas, tātad runas par seksuālu uzmākšanos augstskolā jau klīdušas iepriekš, bet nav bijis oficiāli iesniegumu. Un iespējams tādēļ tieši arī ir notikušais turpinājies un arī sāsinājies. Bet vai pēc tiem faktiem, kas šobrīd ir jūsu rīcībā, jūsuprāt, augstskolas vadība ir reaģējusi pareizi un darījusi visu iespējamo, lai tik tiešām pasargātu studentes no šīs seksuālās uzmākšanās? Paldies par jautājumu, bet man liekas, ka vispirms es būtiski pateikt vienu ļoti svarīgu ziņu ikvienam Latvijas augstskolā studējošam, ka saskaņā ar augstskolu likumu un vispār arī citiem tiesību aktiem augstskolām ir jābūt tām vidēm, kuras ir pilnīgi brīvas no seksuālās uzmākšanās, un tas nav pieļāms, līdz ar to augstskolas atbildība ir nodrošināt, lai šādas incidenti nenotiktu. Mūsu rīcībā šobrīd vēl nav informācijas, mēs arī pēc tikšanās, kur inicēja mūzikas akadēmijas rektors, esam teikuši, ka mēs pieprasīsim informāciju, šobrīd kolēģi iepazīstas ar tām procedūrām, kas ir pieejams publiski, tad pati augstskola ir informējusi savos mājaslapā un citos kanālos. Un mēs arī pieprasīsim no viņiem detalizētu informāciju. Tāpat tās arī mēs vēl neesam saņēmuši arī no mediju puses šīs meiteņu liecības, bet jebkurā gadījumā no publiski izskanējušās informācijas situācija pilnīgi noteikti nav uzskatāma par labumu vai pieļaujumu, un tieši tāpēc ir būtiski, kā augstskola to risina. Ir, protams, arī bijuši, mēs redzējām, vēlāk izskanēja mēdījos ziņa, kad citās augstskolās studenti pašpārvaldes nesignalizē. Tomēr mēs īsti tam negribētu varbūt tā uzreiz uzticēties šai te sajūtē, ka citur tā nevarētu būt. Kurš pretēji arī kaut vai savā radu paziņu un draugu kolēģu lokā parunājot, katrs atcerās kādas vārdas, tādas nevisai patīkamas gadījumas. Līdz ar to arī šīs piemērs, kas ir Latvijas mūzikas akadēmijas gadījums, viņiem būtu jābūt kādai mācības un arī pārējā augstskolām uzdodot sev šo te būtisko jautājumu, vai manā mācību iestādē, vienalga vai augstskola vai skola vai teiksim, mūzikas skola vai mākslas skola vai jebkur cita, ka vai manā vidē viss ir nodrošināts tā, lai šāda situācija mēs skaidri pateikt, ka mēs to nepieļaujam un ka mēs to, kas to nogriezīsim pašā saknē pie paša pirmā signāla. Turklāt vēl vairāk izskan arī teikums, ka jā, nav taču neviena rakstiska iesnieguma. Jā, tieši es šeit gribēju satraukties, ka es nedaudz pārtraukšu, jā, jo arī Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga tieši par šo vakaru arī rakstīja sociālajos tīklos, proti, ka mūzikas akadēmijas rektors nav varējis rīkoties, kamēr studentes pašas nevēršas ar oficiālu iesniegumu policijā. Vai tiešām arī tiesības ar biroju jūs tam piekritat, ka augstskolas vadība šādos brīžos nevar rēģēt arī uz anonīmiem trauksmes ziņojumiem vai tam runām, kas klejo viņa vadītajā iestādē, protams, ar kādu ētikas padomu vai tam līdzīgā formātā? Mēs šādam apgalvojam nevarētu piekrist, gluži pretē. Mēs uzskatām, ka arī pēc pirmā anonīmā signāla, nav svarīgi, vai tā ir anonīma sūdzība vai parādīšos kaut vai baumas, būtu augstskolai jārēģē. Vēl vairāk, ja šāds signāls tāk atkārtoties. Un, bet tad, protams, kad mēs saprotam šo te upuru, tiksim, tā ievainojamību un teikums to, ka tie ir divi pieauguši cilvēki, proti students ir pilngadīgs un arī tas docētājs ir pilngadīgs, absolūti neiztur kritiku. Jo viņi nav vienādās attiecībās, tās tomēr ir varas attiecības, līdzīgi kā tas būtu darba vidē, kur teiksim, tātad ir padotājs un priekšnieks, un šeit ir students, kurš ir atkarīgs no šīta docētāja, gan tas, kāda būs viņa turpmākā studiju gaita attiecīgajā mācību iestādē, gan arī vēl jau vairāk, zināms, ka šeit docētāji ir strādā arī nozarē, kurā šie jaunie topošie mūzikas un izpildītāju mākslas speciālisti darbosies tālāk. Tieši tāpēc no augstskolas viedokļa mūsu skatījumā ir jārēģē uz pašu pirmo signālu, un tas arī kāreiz ir nevis būt, jāsaka, tas mūsu reputācija iedragās, ka mēs šādi rīkojamies. Gluži pretēji mēs uzskatām, tas dod ļoti labu signālu, ka augstskola šo nepieļauj, otrkārt tas iedrošina upurus arī to vienkārši nesamierināties,
un uzticēties. Tieši tāpēc ir būtiski, lai augstskolā būtu izveidota uzticama, droša šī sistēma, kā upuri varētu ziņot par to, ka viņi ir saskārušies ar šādām situācijām. Vai jau vairāk, kas jāņem vērā, ne visi, teiksim, tāds, nu, tas, ko mēs sakam, nevēlam seksuālu uzvedību, būs automātiski krimināls sotām. Tas, pirms neķītru īziņu sūtīšana, tur policija neskatīs visticamāk noziedzīgu nodarījumu sastāvu, un tur nebūs visticamāk krimināla procesa. Bet tieši tāpēc visefektīvākais mehānisms ir pašas augstskolas rīcība. Kā viņi reaģē šo situāciju? Arī kaut vai uz aizdomu pamata lietas, nu, faktiskai nu, šeit noskaidrošanai, arī šobrīd darba likums paredz, kad ir iespējams atstādināt darbinieku uz laiku un nepamatot atstādināšanas gadījumā kompensēt. Un mēs saskatām, ka tieši tā ir viena no tām lielākajām bažām. Jā, bet kāpēc nu, man tad būs jākompensē, ko par mani padomās, visu uzreiz piesauc valsts kontroli un vēl citus bubuļus, kāpēc nevarētu rīkoties. Bet ja mēs padomājam, ja tas tālāk aizies uz tiesu, tad patiesībā kā kompensācija, nu, ja gribu runāt tikai par naudu, tad tā kompensācija, kas būs jāizmaksā upurim, būs daudz lielāka nekā tā kompensācija, kas būs jāizmaksā par dīkstāvi. Līdz ar to mēs uzskatām, ka augstskolā ir pienākums rīkoties un reaģēt jau pēc pirmā signāla.